Riekskoži mēs esam. Riekskoži. Jā, bļaļ, riekstkoži. Paskatām. Paskaties apkārt, kādu redzi tu attēlu, kur citi kā šakāļi tev bojā to fatālu, moš uztīm papīrā un aizdedzini galu, lai nomainītu bildi un nedabūtu galu. Tagad paskaties apkārt, kādu redzi tu attēlu no tās sūdīgās bildes. Tu esi tā patālu un visi tie šakāļi, kas bojāja to bildi, palika par klauniem, kas ar jokiem ir pilni, maniem vārdiem nav nozīmes. Tie ir tikai tukšums, kad iziet stons, tad iestājās klusums, kuru kontrolēt ir viegli. Tas uzbombijot mainās no gruzona līdz smaidam, ar to man tas saistās, to izprast nav viegli. To iemācies ar laiku, jo prikaļīt vajag baigi, lai dabūtu kaifu. Tagad saprotu to, ka es palikšu tāds, jo pie planta man jau sen ir pieredzes prāts. Man uzbombīt piedur, nevis štirīt vai iedurt, kad galvā balss. Nedari to dzied, tur to attēlu regulē, daudz izvēlās dažādi pie datora ekrāna. To darīt ir banāli, labāk aizmirsties savādāk, kaut tas arī kaitīgāk, jo datoram nepiš, vai tā kļūs laimīgāks? Jā. Mēs esam riekskoži armija, bļaļ, suks. Pacilāts, man ir gastā oklis, man ir divas rokas, man ir visas maņas. Ar džointu esmu gatavs stāvēt pie pasaules malas. Es te bieži redzu, labāk stundas tonā čilot, nekļūs ar asfaltu slimību slimot. Skaidrs zaļš lauks, saistas norauts pauris, dzirdi, nedirz, ka tev sāp. Ja tu nespēji atklāt, cilvēks patāls no manis attāls. Tīnu džointus tādus, vai arī vajag tikai iedot salmiņu un vienu taku. Es iešu savu ceļu, kā es tev saku. Es te pieradis, ņepaņet, kā bieži stāvēt un domāt. Bļaļ, kas te notiek? Utku varam locīt kā rīt arī šodien. Bieži mozaīkas nevar salikt, dēļ kāds dzeršanas lietošu tik daudz, ka pat neatlaidīs no vemšanas. Litvenš migas, grāmiem zaļā, a ko tu domā, kas notiek galvā manā? Patīk baltais sniegs, zaļā zāle, paldies jums dabas māte. Paldies, jums dabas māte. Nā, suks, graužēji, jūs esat nelaimīgi, jūs esat žurkas. Lai ko mēs toltē darītu, onanētu, knieptos, vai čurātu, tumsā. Labāk sēdi uz poda, lai neapmīstu malu, jo tumsā mīžot, tu nepanāksi savu. Mēs ārā. Suks, bļaļ.